Re, viss ēters ir te! Un nesen kļuvi zināms, ka demontāža notiks, jo Dome ar būvnieku vienojasies, ka darbi tiks paveikti par mazāku summu. Šādu informāciju šovakar vakarā panorāmai sniedza Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Artūrs Toms Plešs. Esam saņēmuši vēstuli no pašvaldības domes, kas apliecina to, ka ir paralēli īstenota saruna procedūra ar būvniekiem, lai jau par samazinātu finansējumu šos darbus varētu veikt. Līdz ar to šajā brīdī pēc mūsu pieejamās oficiālās informācijas, kuru mums arī Daugavpils dome ir iesniegusi, šie darbi notiks. Cik darbi izmaksās un no kādiem līdzekļiem nauda tiks piešķirta, ministrs nevarēja precizēt. Jāuzsver, ka Daugavpils dome vismaz līdz šim vakaram šo informāciju publiski ir noklusējusi.